Mēs 9 bāleliņi, tā sauc visu laiku garāko latviešu tautas dziesmu. To, kuru izdrukājot, nu tur sanāk no 1 A4 līdz pat gandrīz 3-4 A4 lapām. Ņemiet šo dziesmu, lūk viņas vārdi, varat viņu atrast gan Dainu skapī, gan Garamantās LV, un dziediet, dziediet. Visi tie, kuri grib latvisku meditāciju vai kas grib latvisku spēka dziesmu, dziediet. Šo dziesmu, šo vienu, kārtīgi, ar savu jaudīgāko vēdera balsi, mierīgi, koncentrējoties tikai uz tekstu un dziesmu. Māciet šo dziesmu saviem bērniem, dziediet viņu kā šūpuļu dziesmu, dziediet viņu kā pasaku, nododiet šo vērtību tālāk. Šī ir dziesma, kurā ir pasaules mīts. Dziediet un domājiet, kas ir domāts ar katriem no tiem vārdiem, kas ir lūšu kažoki, kas ir kalniņi, kuros atrod gudros, kas ir šajā dziesmā ieslēgtais stāsts. Viņam noteikti ir daudz un dažādi slāņi un daudz un dažādas domas. Tā ir iespējams pasaules radīšana, cilvēka radīšana, cilvēka dzīve, ritējums. Dziediet šo visu laiku garāko un brīnišķīgāko latviešu tautas dziesmu. Beigās es ielikšu arī iesākumu un ielikšu arī melodiju. Varat lejuplādēt šo melodiju, uzlikt sev telefonā uz repeat un dziedāt virsū, ja nevarat paši nospēlēt vai noturēt meldiņu. Melodija gan starp citu ir no Latgales nākusi un šiem vārdiem piekombinēta virsū. Garamantās LV jūs šo dziesmu atradīsiet ar citu melodiju. Jā, starp citu, šī ir tā pati dziesma, pēc kuras Rozes Stiebra ir taisījusi ar Ilģu mūziku arī multfilmu man vienai māsiņai. Tā kā varat atrast arī multfilmu noskatīties. Tas ir tas, ko mēs varam no savām saknēm saglabāt un nest tālāk. Šādus stāstus, kā šī tautas dziesma. Mēs 9 boleleņi, vīna poša myls moseņa, vīna poša myls moseņa. Ikreiteņu maltī goja, kuru mula reiteņā.